Tik ilgi lolotais sapnis par Alunānu parku atjaunošanu, saglabājot tā kultūru vēsturisko nozīmi Kalsnavas pagastam, Jaunkalsnavā ir piepildījies, ieguldot Eiropas Savienības un novada pašvaldības līdzekļus teju 200 tūkstošu eiro apmērā, šī gada laikā veikti vērienīgi rekonstrukcijas darbi, kā rezultātā radīta mūsdienīga kultūras un atpūtas vieta. Visi ļoti priecājas, jo daudziem ir atmiņā vecie laiki, senie laiki, un tad, kā mēs zinām, vienmēr ir... Cik kādreiz bija labi, nu tad beidzot arī tagad varēsim teikt, cik šobrīd ir labi. Parka rekonstrukcijas rezultātā tika izveidoti gājējceliņi, izveidot atjaunojot deju grīda, vietas ar vēsturiskiem nosaukumiem kā Jāņu kalns, Veckalns nava un Aivieksti, kuras ir šeit izveidotas kā pieturpunkti un radot šo vietu. Prieksi par to, ka viena sakopta vieta, pagastā ir vairāk. Šo vietu arī pirms visa projekta mēs izmantojām. Gan senāk, tad, kad šeit bija pļava, gan vēl senāk, tad, kad šeit bija estrāde, tad, kad bija šūpoles. Un tagad mums ir prieks, ka mums ir būs vieta, kur mums vasaras sezonā pulcēties, jo līdz šim mēs esam vai nu skolas pagalmā vai kaut kur pie kultūras namā. Lielākais iegums ir šim visam, kad mēs varam pagast iedzīvotāji šeit sanākt, Mēs varam uzaicināt viesus, mēs varam arī veidot šo kultūras dzīvi šeit, un arī atpūtas vieta būtu, un arī turistiem, kas brauc arī uz arborētumu, šeit būtu pieturpunkts, un mēs savu Kalsnavas vārdu pasaulē. Kā stāsta kalsnavieši, parka vārds nav izvēlēts nejauši. Jau 1932. Gada Madonas apriņķa avīzē lasāms, ka jau toreiz parks nosaukts Jaunkalsnavā dzimušā Latviešu nacionālās valodniecības pamatlicēja jaunatvieša Jura Alunāna vārdā, kā parka dibināšanas liecība saglabājusies arī kāda fotogrāfija. Par Alunānu arī mēs vispār vēsturē liecības ir tikai par to, kāds viņš ir izskaties un ka viņš patiešām tas arī ir šajā fotogrāfijā. Ir tikai viena fotogrāfija, ir divas pēc tam gleznes, bet ir tikai viena fotogrāfija, līdzīgi tāpat kā tas ir ar Latvijas valsts dibināšanas viena viļa rīdzinieka fotogrāfija. Tikai. Tā kā ņemam tādā mērogā, tad īstenībā šīs vienas fotogrāfijas stāsts ir visas šīs leģendas pamatā. Savs īpašs Kalsnavas pagastu raksturojošs stāsts ir arī parkā izvietotajiem vides objektiem, atpūtas vietām un stādījumiem. Jau pirms pašas parka fiziskās iekārtošanas sākuma, sadarbojoties ar Aino arhitektēm Aju Kaškuru un Solvitu Gailumu, radās ideja, ka atpūtas vietas ierīkot ne vienkārši kā ciemu nosaukumus, bet arī kā stihijas un gan apstādījumus, gan veidot šo stihiju krāsās. Tā tad Aivieksti kā ūdens, Veckalsnava kā gaiss, Jāņukalns kā zeme, brūnā krāsa un Jaunkalsnava kā visa centrs, sarkanā krāsa. Cilvēki ļoti nākušajien, interesē tomēr kaut kas jauns, kaut kas savādāks. Protams, nāk ar savām replikām, vajadzēja to varbūt tā, vajadzēja šādi, bet es saku, jums ir visas iespējas paši ar savām idejām nākat, jo mēs jau paši varam daudz ko vēl ieguldīt. Lai arī parka rekonstrukcijas darbi projekta ietveros noslēgušies, izskanējis arī pirmais pasākums – lielā atklāšanas svētki gaidāmi vasaras saulgriežos, kad sakot paldies ikvienam, kas dalījies idejās, atbalstījis un klādvījis darbos, līdz ar kuplo pašdarbnieku skaitu kopīgi izbaudītu parka krāšņumu tā pilnā plaukumā. Kalsnavieši ir atsaucīgi. Grib gan dansot, gan dziedāt, un arī liekas pēc dziesmu svētkiem varbūt tāds panīkums ir citos pagastos mums, nē. Nē, nāk klāt jauni dziedātāji, vismaz sievieši, ko arī nākušas klāt ir jaunas dziedātājas, kas pabījušas ir dziesmu svētku koncertā un secinājušas, ka viņas pašas grib būt tanī visā iekšā. Tas nozīmē, ka šai vietai vasarā kultūras dzīvē piepildījums būs? Būs, noteikti būs. Lai gan kā liecina pēdas sniegā jau šobrīd, parks ir kļuvis par iecienītu vietu Kalsnavā, un kā uzsver paši kalsnavieši, vērtīgi to izsteigāt ir kopā ar gidu, jo te jūs katra soļa zem visapakšā ir stāsts.